Šajā rītā gaisa temperatūra ir plus 14, plus 18 grādi. Gaisa temperatūra pakāpeniski turpina paaugstināties. Vējš ir lēns, līdz ar to dažviet arī vēl visai dūmakains rīts. Mākoņu debesīs maz, nokrišņu patreiz netiek novērot. Dienas laikā arī laiks būs Latvijā lielākoties saus, bet vietām gubu lietus mākoņi atnesīs gan nokrišņus, gan arī pērkona negājus un lokāli. Lietus varbūt arī spēcīgāks tāpat, tas var savu līdzi nest arī krusu. Un gaisa temperatūra šodien dienā svārstīsies no plus 20 grādiem jūras piekrastē līdz plus 28, 29 un pat 30 grādiem citviet Latvijā. Rīgā šī diena aizritēs bez būtiskiem nokrišņiem, mākoņu daudzums debesīs būs mainīgs un gaisa temperatūra galvaspilsētā šodien ap plus 30 grādiem. Arī turpmākās dienas Latvijā vēl aizvien būs siltas. Ceturtdien gan daudzviet Latvijā ir gaidāms lietus, arī pērkona negais. Un nokrišņiem jārēķinās gan naktī, gan arī dienā. Naktī uz ceturtdien plus 16, plus 20 grādi, dienā 20, 29 grādi. Un tie, kas rītdien apmeklēs arī Tirdziņu galvaspilsētā arī tiem ir jāpadomā par to, ka jāņem līdzi lietusargs. Savukārt piektdienu naktī temperatūra 13-18 grādi, bet dienā 19-26 grādi. Un līgo dienā Latvijā laiks būs lielāks.